Esiet sveicināti mūsu cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Kā katru otrdienas vakaru, tā arī šajā jaukajā ziemas vakarā jaunajā gadā, tagad mūsu otrais raidījums. Un jūs šodien dzirdējiet atkal jaunu Gaismas pils raidījumu. Kā katru reizi līdz šim man katrā Gaismas pils raidījumā ir kādi viesi. Arī šodien man ir ekstravagants, ļoti jauks viesis. Tāds puisis, kādu jūs neesiet dzirdējuši. Jūs gan esiet, varbūt dzirdējuši, jūs bērni dzirdējuši. Viņš ir tās suņu būdas saimnieks. Nu, jūs viņu klausīties varējāt radio nabā uz FM-u, bet nu, mūsu klausītāji tā kā parasti neklausās FM-a, klausās AM-a. Nu, bet nu, viņš ir šī raidījuma autors, vadītājs un cik es skatījos arī internetā, tad viņam ir ļoti liela piekrišana, popularitāte, cevišķi jauniešu vidū. Es apstījos tur, cik tad ir noskatījušies šos suņa būdas raidījumus. Tad tur bija pat 153 tūkstoši bija reiz atvērta vaļā viens raidījums 20, 50, 70 tūkstoši un tādi skaitļi vien tur zibēja. Tā tad ir piekrišana. Nu, es, protams, dabūju Artus telefonu un, kā jūs ziniet, šis suņa būdas direktors, rīkotājs, pie mans šodien ir viesos. Viņš man neatteicē, es esmu ļoti priecīgs un pateicīgs viņam par to, un ceru, ka mums būs nu viens lustīgs raidījums. Vai ne, Artus, kā tu domā? Labdien, labdien AM frekvences klausītāji. Jā, tā tas jāsaka ir, jā. Varētu mums liet bišķiņ man to mikrofonu, bišķiņ skaļāk. Ja var, bišķiņ saka, ka sākšu kliegt, un tad būs pavisam jautri. Ne, nu nekliedz, nekliedz, pietiksies tev. Ne, mana dzirde, man liekas, ir slikta, tāpēc man patīk, ka arī skaļāk mazliet. Tātad vēlreiz labdien, AM frekvences klausītāji. Man tik daudz jautājumu uzreiz tev rodās, Juri. Nu, man par to AM frekvenci, jo mums nesen atņēma to FM frekvenci, jo, nu, tur ir tā vesela, tur ir... O, Artus, es taisni tev gribēju prasīt par to, jo man vēl jaukā atmiņā ir daži notikumi. Es tev atgriezīšos apakaļ, tad varbūt tu sapratīsi, kāpēc tā ir. Mūsu Radio Merkūrā katru pirmdienu ar atkārtojumu sestdienā ir ar raidījums Būt Latvietim. Tas ir Leonards Inkins, un viņam tur ir biedri no biedrības Latvietis, un viņi cīnās par latviešu valodas tīrību, skaistumu, un viņiem šajā radio nabā bija raidījums Tēvzemes laikmets. Šajā Tēvzemes laikmetā mūsu cienījamie Leonards Inkins un Roberts Klimovičs tur bija uzaicinājuši, nu arī savu viesi bija uzaicinājuši. Un viņi izmetā, viņi tur sāk par ebrejiem runāt, un tur bija, tur pēc tam bija... Pagaidi. Es man Roberts stāstīšu to lietu. Klimovičs stāstīja man, viņš man ir tā kā čoms, jauki. Un viņš man stāstīja par to, kad tur bija uzreiz valstisks notikums, un tad aizgāja, kas tur bija, šāda vēstniecība, Izraels kaut ko sāk rīkoties tur. Nu, bija kaut kas tam līdzīgs. Es nezinu detaļās, bet kaut kas tam līdzīgs tur bija. Es tev pateikšu precīzi, ja? Jā, labi. Es jau sakoju ļoti rūpīgi, un tā tāda tik sīkvienība. Tātad Lapas kungs bija uzaicināts uz raidījumu, kurš bija pirms 25. marta latviešu izvešanas uz Sibīriju, jā. 49. gadā. Nu, lūk, nu, un viņi jau nevainīgi, es neatceros, vai Leonards vai Roberts jautāja tam Lapas kungam, nu kā tad notikās tā izvešana? Nu, Lapas kungs nekautrējoties, tad viņš bija vēl maz puika, viņš saka, nu, tur bija sadzīti vagonu sliedēm, tiem vagoniem durvis vaļā, pielikti dīļi pie tiem vagoniem klāt, un viens žīts ar naganu skraidīja riņķī un dzina iekšā tos cilvēks un teica, nekāpšot iekšā, tas tad šaušot nost, un izrādās, Ben Jākavs kundze kā palekusies, kā mietu dabūjusi vai pa... Nezinu. Ben Jākavs kundze ir tā, kas ir Izraels vēstniec vai kā? Jā, tā piezvanīja, protams, vai ārlietu ministri, vai kurkam, nu un tie nodeva Siksnim, Jānim kur jā, tas ir ļoti jauks cilvēks, tas ir jauks cilvēks, cilvēks ne savā vietā, un cilvēks, kurš nesaprot, ko viņš jā. Ielikt tenis, un jā, tādā veidā arī mums tā frekvence aizgāja prom. Es varu īso versiju pateikt, tu pabeidz par to savu stāstu. Jā, tas bija viens gadījums, un nākošais. Un tad viņš izmetāja, tad visu to lietu nokancelēja. Aiztaisīt ciet. Jā. Nu, tagad tev arī aiztaisīt ciet, faktiski. Nē, man mums ir savādāk. Mēs ņēmām, mēs īrējām frekvenci. Jā, es saprotu. Mēs īrējām, ja mums Latvijā ir tā, ka mums ir pilns ar frekvencēm un nav brīvs frekvences. Jā, un frekvences maksā 300 tūkstoši eiro, ja tu gribi. Jā, jā. Tā ir liela nauda. Mums, mēs tad viņu īrējām no 7:00 līdz 10:00.
rītā, tas ir 3 stundas, mums bija rīta programma, visu nedēļu izņemot sestdienu svētdienu. Un, un visu laiku 24 stundas dienaktī mēs esam internetā, kur var dzirdēt mūsu live streamā, tiešsaitē. Un jā. Līdz ar to Artus adresi pasaki, lai mūsu klausītāji arī zina. Tad boomfm.lv www.boomfm.lv boom, tā kā nevis ar U, bet ar O. Ar diviem O. Jā. Un tad pēkšņi sanāca tā, ka ir tagad vajadzīgs valstisks pasūtījums, ir Latvijas valstī, ir nepieciešama jauna mērķauditorijai konkrētai virzīt radiostacija. Jauniešiem. Jauniešiem, jā, konkrētiem, jā. Tātad jauniešiem, kuru pārstāvēs divi, atvainojot, nu jau tagad četri DJ no iepriekšējām jauniešu stacijām, kas ir 101, un tagad Latvijas Radio 5 atņem arī to nabas vilni, tā kā paņem sev, kas jau ir viņiem bijis vienmēr. Un tad no šiem 180 autorādījumiem, kas vienmēr ir bijuši cik 10 gadu laikā vai vairāk, cik tā nabu pastāv, saglabāsies kaut kā tur 5-7%. Labi, ok, nu visi bija kvalitatīvi, piekrītu, bet runņavi par to, ka to cilvēku, kas to darīs, kas tur būs, tas ir tāds pasūtījums tam, kad mēs ar UFO, Kaspars Upaciers, Radio Boom FM saimnieks, uztaisījām tādu izterizājumu, kādā veidā te var nokļūt šajā valstī pavēlti pie frekvences. To var izdarīt tad, un pa mūsu naudu vēl atvēlēt viņam iedot 500 000 lati gadā. Katru nākamo gadu 400 000. Juri, tev šeit ir pašam sava studija. Ko tu varētu izdarīt par 534 000 lati, lai uztaisītu sev jaunu studiju? Tu redzi, ko tu varētu izdarīt sev? Mēs par šo pusmiljonu varētu apgāst Latviju. Saproti? Jā. Un viņiem ir tikai vienai studijai. Viņi no Latvijas Radio 5 ir uz košlanēm uzbūvēta māja, visi tie vadi, kas tur ir un tā tālāk. Bet nē, viņi attīstīs jaunu kanālu, viņiem algas ir 300 lati visiem tur, viņi attīstīs no aptuveni 310-340, kaut kas tāds, uz rokas, ko viņi dabūna. Tā visa tehniskā puse ir ļoti, manuprāt, novecojusi, un tur būtu tā nauda jāiegulda Sikšņa kunga, manuprāt. Nevis jābūvē Zaķu salā, ne jauna studija, speciāli jauniešiem, un katru gadu no mūsu nodokļu maksātāja naudas būs studija šitiem tagad 400 000 katru gadu klāt. Padomāju, kas tās ir par vēlna piķi? Un patiesībā tad mēs no UFO nonsam, kāda var dabūt gatavu? Elementāri, Watson. Tas ir, nu, kas dod naudu? Kas valstī dod naudu? Nodokļi maksā. Jā, bet no kas Juri pasaka, kad valdība attiecīgās ministrijas, kas ievēl valdību? Mūsu tautieši, kuri tad, nezinu paši, ko dara brīžam. Jā, un tad viņi ievēl no sākuma to saimu, pareizi. Jā. Un tad tajā saimā, kas mums ir tagad joprojām, kas mums ir pie vāras saimā? Mums ir, kas ir? Nu, mums ir valdība, jā, kura bet, valda. Jā, bet uz to pašu V burtu sākās, kas ir galvenie tagad saimā? Es domāju, vienotība, par to es mēģinu pateikt. Dombrovskis ir vienotība un viss tas, un tagad būs jaunās vēlēšanas, viņiem vajag savu ruporu. Jā. Un tāpēc arī šis te rādio arī tā notikās, jo valstī ir 38 radiostācijas FM Viļņos. Četras no viņiem ir tieši tikai vienīgi uz jauniešiem. Spin FM, European Heat Radio. Un tur vēl ir krio vēl kaut kādas ir. Mums nav vajadzīga valstī jauna radiostacija, kurā varētu būt nu, vēl latviešiem, tas ir jauniešiem atvainot. Tas nav vajadzīgs, tāpēc, ka tu to naudu nekad mūžā neatpelnīsi. 530 000 tu nekad neatpelnīsi uz jauniešiem, uz visnabadzīgāko, varbūt pat nabadzīgāk nekā pensionāra auditorija, jo Jā. Viņiem nav naudas. Jā, tieši tā. Un viņi ir apsolījuši, ka reklāmas tur nebūs. Tad kādā veidā viņi atstīs to naudu atpakaļ, jo jebkurā struktūrā ir jābūt kādai komercijai kaut kam, kaut kādā veidā, jo pa šādu nodokļu maksātāju naudu tā ir izsmešana vējā. Redz, Artus, es šeit redzu cauri, var sakot, lai to savu propagandu, lai to savu nodziedzīgo politiku viņi varētu realizēt, tamdēļ viņi taisa šādu gājienu ar zirdziņu, var sakot, mēs jums ļausim to, jums mēs finansēsim to, redzēt, būs tehnika, būs kanāls, tikai jūs, protams, runājiet to, ko mums vajag. Protams, bet Jā. Tev arī, bet es papētīju tavu rādio vakardienu naktī. Jā. Jo man taču jāzina, es atzīšos godīgi par Lapinski Juri, es esmu 80. Gadā dzimis, es nekāršām neko nezināju, godvārts nezināju. Jā, es esmu ļoti priecīgs iepazīties ar tevi, Juri, bet
Tev, kā es saprotu, šis jau arī tāds rupo radio, jo LNNK šeit arī Balzāns, vai ne, un tā tālāk ņemās. Nē. Bet nu kā, nē, tev ir emblēmas viņiem, tavā mājaslapā ir. Nē, redzi, tā emblēma mums ir no veciem laikiem no radio Norde, ja? Jā. Redzi, mūsu radio atšķiros no visiem pāriem radio, ka burtiski mums nav neviena sponsora. Es domāju, tas ir uz entuziasmu pamats, tas viss notiek. Jā, mums ir īpašnieks, īpašnieks arī ir jauns kārtīgs puisis, viņš nopelnī Anglijā strādādams un pa pasauli braukādams tos darbus darīdams, ko nedarīja tie lepnie angļi un vācieši, viņš, protams, bija pieticīgs un nopelnīja naudu. Viņš translē tagad BBC laiš gaisā, un angļi viņam maksā par to translēšanu nu, uz FM uz vidu, tur 100,5 MHz. Ne? Un viņam maksā par to algu, naudu, un viņš cik var atļauties no tās algas, tik atvēl, nu, vismaz elektrība var samaksāt būs rādio. Nē, ļoti jauk, man patīk, ka tu esi īsts rādio, tu esi mīlētais. Īsts... Jā, nu tāds entuziasms līdz kaulam, jā. Līdz kaula smadzenēm. Redzi, man arī šeit neviens nemaksā nevienu kapeiku, es no savu brīvā laika aiz prieka, aiz entuziasma skrienu, daru veselu mēnesi, mēs ar rādio saimnieku rakām bolderajā antēnai zemes vadus, iekšā grāvīšu rakām liksām vadus, lodējam, taisjam, jo mūs no šeit no Āgenskalna, kurā mēs dabūjam tornī pakārt antēnu, mūs arī, nu, faktiski neizmeta. Mūs izmeta no Ulbrokas, ka mūs bija Radio Nord, jo Šlesceram... Ulbrokā ir stiprāka antēna, vai ne? Nu, tur bija riktīga antēna, vai ne? Un mēs izmantojam to veco, viss, kas tur bija ļoti laba vieta un viss kārtīgi sakārtots, bet redzi, Šlesceram, Jānim Krūmiņam, Laurim Dripem un vēl kas tur, kad tas bija sakar ministrs, viņiem tā iepatikās tā Ulbrokas muiža. Nu, pats stādies priekšā, lielās četras kolonas korintiešu, ja, sešmetrīgie griesti, tāda zāle, tur varētu tādas balles taisīt un ko. A, tur kaut kāds riebīgs rādio, kas tur pļurkstu nepavisam, nepaspalvai glauda, vai ne? Bet tu esi tā kā... Nepaspalvai glaudīt ir viens, bet reāli darīt. Kas ir darīts, lai tā nebūtu? Jo runāt, tas tā kā tu saka, pļurkstēt un kaut kurai stūra apvainoties par to, tas ir bezjēdzīgi, redzi, Juri. Mēs nerunājam neapvainas, mēs atnācam šeit uz Āgenskalnu, uzkārām televīzijas antēnā torni, tas piederēja interneta pasaulē. Tie, protams, mūs pirmajā mēnesī paprasīja kaut kāds... Miljonu. Ne, 50 latus. Okay. Nu, ko tam mēs otrā pusē, tur Āgenskalnu tirgumu, nu, tur divas tādas caurulītes un divi vadiņi nolaist zemē un vidū pieslēgušies ar savu kabeli klāt. Jo mums ir tā studija un telpa, mums ir šeit plakus māja Igauņu biedrības namā un ļoti vienkārši un ērti. Bet tikai tad, kad mums paprasīja jau dubulti, četrkārši un tad gan rīz vai tur 1000 lat mēnesī sagribēja, nu ko tad mums darīt? Mums nav tādas naudas, mēs nevaram nesamaksāt neko, jo tad mums atkal jāsāk kādam kalpot. Jā. Ne? Jā, tagad mēs esam brīvi cilvēki. Līdz ar to, lai tu būtu brīvs, tev nav savas frekvences, tā kā nav savas FM. Tas ir tas, nu, Protams, jo redzi, jo četri FM kanāli pieder vienam pašam Kargina dēlam, Remam. Četri, jā. Četri, jā. Tu saproti? Remam ir cik gadu 25 kaut kas tāds. Nu, kāda starpība. Jā. Faktiski viņi pieder... Viņam pieder pāris jauks mašīnas. Tā. Jā. Mājas vērtībā. Bet tas ļoti jauk. Nevis viņam pieder, bet viņa tētiņam, kurš vienkārši, lai... Nu, lai. Neskait, man tēts mācītā, neskait nav svešā makā. Nu, te nav ko skaitīt, redzi. Fakts tikai tāds, ka visas šīs frekvences ir aizņemtas, un tur vairs nespīd vietas nav sen. Nē, nu, ir vieta, ja tevi 300 tūkstoši eiro. Vairāk pat, nu patās, bija tas rādio 101 FM, kas jā, viesnīca Latvijā. Atceries, cik viņiem bija parādi, tu atceries? O, es atceros, ka tur arī... 490 nu, un kaut kādi tur 9-5 tūkstu. Nu jā, un dažreiz DJ strādāja pa vēl, tagad viņi strādā tajā radio 5 jaunajā, vai ne, un redz, tas pats vien ir jā. Redzi, bija arī izsole, mēs starp citu arī kandidējām, gribējām dabūt FM frekvenci. Nu, bet vajag FM, prieš kam pagad, tu man pasaki, prieš kam viņu vajag to FM frekvenci, ja AM frekvenci arī ir frekvenci, un mašīnā, vai vienalga uz cits radio, prieš kam viņu vajag to FM? Es gribu saprast. Tu gribi saprast, es tev varu izstāstīt. Vispirms uz FM ir stipri, nu kāpēc vispār pārgāja? Viņš ir stiprāks, FM ir stiprāks, nē, bet īsāks, es nesaprotu. Nē, lai pārklātu AM viļņos ar amplitūdes modulāciju, tas ir videos viļņos, Latvija nevarēja pārklāt pat ar 500 kW raidītāju. Okay. 500 kW raidītājs elektrība patēra apmēram 72 000 latu mēnesī. Okay. Tā.
Tur ir galvenais trokšņa traucējumu attiecība pret derīgo signālu. Okay. Ja? Lai nebūtu jāciens, krakšķi, brakšķi un viss kas. Ja. Lielpilsētā, kur ir tramvai, trolejbusi, visas aizdedzes mašīnām un viss, visi taisa radio traucējums. Arī internets, starp citu, un dienas gaismas lampas taisa ļoti lielus traucējumus šiem vidiem viļņiem, jo tie ir amplitūdes modulēti. Ja. Un dabā viss mainās. Klusāk, skaļāk, klusāk, vēl tā arī tā pati amplitūdes, maiņa amplitūdes modulēti. Ja. Frekvences modulācija dabā praktiski nekādi procesi nenotiek. Frekvences modulācija varētu būt nu vienīgi Doppler efekts, tās zvaigznes, kas attālinās no Zemes. Vai? Mēs redzam, ja tā zvaigzne pātrinās, tā gaisma paliek arvien sarkanāk, sarkanāk, tas, ja viņi bīdās no mums prom. Un ja viņi nāk mums virsū, tad tā gaisma paliek zilganāka. Nu tā kā, ka lidmašīna automobīls, ka tev blakus aizskrie lielā ātrumā, tas skaņa izmainās to augstu. Tur mēs varētu runāt, ka tas process varētu būt dabā. Bet visi šie te traucējušie trokšņi, tie trolejbusi un tie sadzīvi trokšņi, ledus, ka pieslēgšanas, kas tie nav frekvences modulēti. Un pietiek ar 10 kW raidītāju, lai 50 km zonā ap Rīgu visu šo laukumu noklātu pietiekoši kvalitatīvi. Un tad atkal tas ir vienīgi uz to, ka šis te, šie kilovati, šie te, tas ir vienkārši... Jo, vēl viena lieta. Vai daudz nav, 72 tūkstoši vajag, lai tu varētu kaut vai ar tiem 500, kā tu teici, herciem, nē. Nē, a kilovati. Kilovatiem, jā. Nē, 72 tūkstoši latu par elektrību. Es saprotu, jā, tā, pie 500 tas ir naudas jautājums. Tā, jaudas, jā, tā, pirmais. Un vēl viena lieta amplitūdes modulācijā. Amplitūdes modulācija tur jau arī ļoti saspiest, tur visā pasaulē mazliet vairāk vietas, teiksim, video siļņos nekā FM diapazonā, bet FM diapazonā rādio viļņi izplatās, nu, praktiski, nu, tiešās redzamības attālumā. Nu, ja uzkāpam torni augšā, nu, tad mēs jūru tur redzam vien 50 km, 100 km varbūt uz priekšu un vairāk neko, apkārt viņi nelocās. Bet video viļņi un tie, visa Eiropa praktiski bija video viļņos, un tur prieš katras rādio stacijas bija atvēlēts tikai 9 kHz josla, 9 kHz abas divas sāņos, tas ir 4,5 kHz signāli, tas ir klavierēm augstākais taustiņš, augstāku skaņu pārraidīt nevar. Uz FM ir augstāka frekvence, tātad proporcionāli, tur to joslu var krietni platāk. Frekvenču modulācija raida 20 kHz, tātad pilnvērtīgi viss augstos toņus, visas tur slotiņas, visus S, C un F burtus, tos visus lieliski dzirdu var atšķirt. Viļos, viļos, nu, tie, kas ir pieraduši pie vidiem viļņiem no veciem laikiem un ko tiem, jau nav tās prasības, tās, lai tur viss tās... Bet tagad Latvijā uz AM bez tevis ir vēl kāds? Nē, visu? Mums ir vienīgā AM stācija. Tad tu esi vēl ekskluzīvi. Cik tu maksā mēnesī par šo te AM raidīšanu? Mēs neko nemaksājam. Par elektrību to jāmaksā? Par elektrību, jā. Nu, par elektrību man ir grūti pateikt, kā kur mēnesi, bet mums... Nu, aptuveni. Nu, apmēram, nu, 500-600 lat apmēram mums iznāk par elektrību maksāt. Nu, bet tas arī praktiski visu, protams, mums arī licences jāpērk bija un arī tikai tās cenas nav salīdzināmas ar tām cenām, kas FM diapazonā. Mums par internetu ir jāmaksā, pieņemsim, kaut kādi jā. 200 lati mēnesī par jā. Straumēšanu. Jā, mēs to arī darām, mēs maksājam pa autortiesībām. Ir vēl viena lieta. Par kādām autortiesībām? Nu, pa autortiesībām, jo mēs raidām tagad gaisā, ja mēs mūzīku kādu raidām, nu, pa mūzīku mums ir jāmaksā. Nu, bet tas ir tā kā relatīvi gadā kaut kāda maksa, nu? Nu, katru mēnesi, jā. Nu, jā, jā, nu, jā, noteikti, nu, laika, 15 lati kaut kas tāds. Bet nākošais, mums klausītāji ir sūdzās, ka nevarot tos mūsu raidījumus arī pēc tam noklausīties. Jā, un es skatījos, ka tu tagad sāc YouTube'ā viņus likt iekšā. YouTube'ā tie mūsu mīlētāji, cienītāji. Viņi ieraksta, un viņi ieraksta, tad tu to nedari, to dara tavi klausītāji. Jā, to dara klausītāji, nu, ka es kādam tur esi iedevus vienkārši fleškā ierakstīt, jā, atmiņā, un tad viņi ieliek iekšā un kā savu. Bet viņiem arī tur problēmas, tur redz viņiem pa to pašu mūziku, tagad viņiem grib pieprasīt to vienu, divas dziesmiņas, ko mēs te pa vidus. Viņi nevar pieprasīt. Viņi nevar, viņi var mēģināt tās laipas un vispārēj, bet viņi nevar to izdarīt. Nu, bet tās ir sīks vienības. Jā, tās ir detaļas. Jā. Par tā mēs neuztraucamies. Mums ir tā, ka šo summu, šīs naudas, mēs reāli varam pavilkt. Izmisīgi tas ir. Mēs cenšamies visi, daram, ko varam, kurš nevar ar naudu, tas ar darbu. Varbūt tev vajag taisīt autoraidījumu jaunajā Latvijas Radio 5. Tas būs jauniešiem, un tu varēsi tur teikt par to, kad, nu, kad šādi deputāti ir labi un tādi deputāti ir slikti. Artus, bet tu zini, kuriem ir jābūt labiem. Tāds naivums tādā vecumā. Nē, nu kā, es taču tev, nu, tā kā, nu, domā jā. Līdzi saucās. Protams, protams. Domā līdzi. Protams, patīk man tavs domgājiens. Nu, lūk, redzi. Tur ir liela māja, pieci stāvi,
Pēc tam vēl būs zaķu sala, kur būs 40, cik tur zaselē stāv, 23 vai kaut kas tāds tur bija. Tev tur arī būs ko darīt. Artus, manu dvēseli nevar nopirkt neviens. Runājam par tavu dvēseli un par tavu pirkšanu. Nepadomi laikos. Varam pārslēgties par tavu dvēseli, lūdzu, man ir daži jautājumi. Uz priekšu, vienmēr gatavs. Tu esi man DJs visvecākais, kādi es savā dzīvē esmu pazīst. Varētu būt. Es 60. Gadā jau es tev bildu parādīt, kur es sēžu uz tumbas un es tur kādās kāzās un kur es spēlēju mūziku. Tā kā man mamma piedzima. Jautājums ir tāds, saki man, kur tu dabūji visu to mūziku? Nu par to tu vari izlasīt tajās... Nu pasaka man īsā variantā. Īsi nevar pateikt. Mūsu klausītāji ir daudz dzirdējuši, daudz nav vēl dzirdējuši, bet jo tev intereses tur pateikt. Tā mūzika bija dzirdama tajos padomu laikos rādioviļņos. Mums no veciem tajos laikiem... Tajos AM, ja tad FM vispār ne. Jā. Ne, jā. Un bija, manam tētiņam bija VF Super MD39. Tas ir kaut kas, melna, eksotiska kasta ar tādu apaļu skālu, vai ne, un tur virsū tāds spošs, tāds rimbulis gaita, trīs pogas priekšā melns, nu apmēram, nu tāds, nu 40 cm garš, 3 cm augsts, 20 cm bies. Nu, bet viņš jau bija arī diezgan švaks salīdzinot ar tiem jauniem, un es, protams, mans mājas saimniekam bija vecā lielā radiotehnika T689, un tā jau bija iekšā 16 metri, 19 metri un 31 metri izstieptie diapazonu. Un tur tādu mūziku spēlēja, tajos 16 metru tā josli stipri platāka nekā video sviļņos, un visi tie toņi, tik jaukas ģitāru skaņas un vijoļu skaņas un viss bija, ka es vienkārši... Tu vienkārši ņēmu un rakstīju iekšā, to tu gribi pateikt. Pagad, es vēl nerakstīju iekšā, tad jau es vēl tikai puišalīdz biju un klausījos. Man sapnis bija Rīga 10, un man pa labu mācīšanos... Tas ir mopēts? Nē, tas ir skaistākais radioaparāts. Tie veco laika radioaparāti Rīga 10, festivāls... Kamēr tu runā, es mēģināšu paties internetā, kas izskatās. Miers, jā, tu var apskatīties Rīga 10, ļoti skaisti. Un es jau biju zinātkārs, un man tētiņš 56. Gada 19. Janvārī par labu mācīšanos, man nebija neviena trīnieka, tur daži četrinieki tikai, kaut gan es nemācījos skolā, es visu tāpat zināju, un viņš man uzdāvināja to manu mūžu sapni, to Rīga 10. Un tad es uztaisīju tos īsos viļņus, pat no 11, 13, 16, 19 metrus, un tas bija gandrīz ar tādu kvalitāti kā FM, tur nāca pat tiešo, tur nezāģēja, tur netraucēja šie te kāmeriks balsī, tur arī Amiks Brals raidīja, bet tikai tie zāģi nebija, jo tie arī maksā lielu naudu. Un tad tu no turienes ierakstīji to jā, visu. Un tad es uztaisīju, kad 56, 57 gada uztaisīju pats magnetofonu, pat tas... Zimst, tu esi 42. 42, jā, tas ar man bija liels brīnums, kā tajā lentītē, tāda lentīte iet tur caur tādai šķirbiņai, un tā mūzika tur var palikties. Nu, tagad neizvērsīsimies par visu tā. 14 gadu vecumā tu uztaisīji savu pirmo to tehniku, tu var mēģināt sākt rakstīt. 15, 16. Jā. Un, nu, protams, man kaimiņu zēni nesa savus magnetofons, jo tie nevarēja saprast, kā var tādā kvalitātē, jo tu esi video siļņos, bet tikai rādio Luksemburgu, tur vēl kas bija, un nevarēja saprast, kā tik skaidri, tik skaisti, un tādas nedzirdētas dziesmas. Nu, es klausījos BBC, General Overseas Service, savus BBC, es klausījos, kā tagad uz FM klausies parasto Rīgu, jebkur FM stacija, tādā kvalitātē, nu, mono tikai, bija nebija stēgā. Es saprotu. Un lūk, nu, un es biju pierakstījis kādas 150 lentes pilnas. Tur man stipri laimējās, to arī būs klausītāji varbūt dzirdējuši, vai ne, man laimējās tāpēc, ka es piedzīvu lūk šajā 42. Gadā un 56. Gadā man bija 14, 58. 16 un 60. 18 gadi, un lūk šajā te jaukajā brīdī, kad cilvēks vis aktīvāk, vis ātrāk attīstās, viss tās zināšanas un viss iet iekšā, bija tāda sakritība jauka. Uz saules bija lielākā aktivitāte pēdējo 200 gados. Redz, saules aktivitāte mainās ar ciklu 11 gadu periods ir, ik pēc 11 gadiem ir maksimums, pēc 5,5 gadiem minimums, tad atkal maksimums pēc 5,5 un tā cikliski mainās. Un pēdējo 200 gadu laikā lielākā aktivitāte. Un no šīs saules aktivitātes ir atkarīga augšējo atmosfēras slāņu ionizācija. Un tas nozīmē ko? Tas nozīmē, ka tie atmosfēras augšie slāņi paliekas spogulis, un tie BBC radioviļņi... Paliek vēl perfektāki. Deutsche Welle, nē, viņi kā pret spoguli atstarojās pret to ionizēto slāni un nāk zemē. Protams, naktī, kad saulīt nespīt, tad tas ionizētais slānis nav, un naktī neko nevar dzirdēt. Redz, video sviļņos visi cilvēki klausījās, jā, tikai naktī varot dzirdēt video sviļņos, tur tās ārzemes, Berlīna un Parīze un vēl kaut ko. Bet šeit skaidrā dienas laikā saulīte spīdi, sevišķi vasarā vēl jo labāk,
nāk tā iekšā šīs te stacijas. Un kas tur bija? Visa pasaules skaistākā mūzika, kāda vien bijis, visu dzirdējis, visu no galvas zināja, visu atcerējus. Un, nu, protams, nākošā nelaime bija tā, tai saulītei pēc 5,5 gadiem ir atkal minimums. Nozīmē, 62, 63, 64 gadā bija galīgais minimums. Un vairs neko nevarēja dzirdēt. BBC vietā viens šņāciens. Nevar pat atrast, kur tā stacija ir. Nu ko, sāku meklēt plates. Nu, plates taču bija būzīgi, skaņplates. No, jā, jā, bet tā skaņplates, tu nestāties priekšā, kādi tie bija mēsli. Taisni tā, kā Ligzdiņš ar Ankipoānu stāst un dzied un tos koncertos, ko viņi te Rīga arī bija iedziedāji, kur koncertus nopirks ar citu pirmo, kad viņi atbrauc te Mešparkā, viņi bija un Trams teātri viņi te bija. Un to ierakstes pa daudziem tūkstošiem nopirku un mēs izlaidām melodijas plati, es tur skaitos kāds producents vai un arī viņu samontēja visu to koncertu, un tur Ligzdiņš stāsta par to, ka tās skaņu plates varot izmantot kā paliktnīti cepešpannai. Labāk nekā likt viņu iekšā, jo tā lielāka noderība ir no visu. Okay. Un mest kā to šķīvīšus, jo tās plates, kuras ir nospēlētas, nodarējās, nu patiešām nevar klausīties. Un es, kurš bija klausījies tagad Beatles oriģināli no Londonas BBC studijas, ja studijas lentā ar visiem augstiem toņiem, visiem basiem, tā ka piesita jūt, ka tur ir riktīgs citien. Un pēkšņi man jāklausās šito šļuru un pļuru. Nu, tā kā es biju mācies fiziku skolā un patikās man visu tās lietas un arī to magnetfons taisīs. Uztaisīja atskaņotāja riktīga, kuram nenāk tur tas urkšis cauri, kuram, nu, un dabūju, es pat neatceros, kas vēl. Bet tu to visu tirgoji pareizi beigās. Kā? Tirgoji, tu taču, nu, tā kā pelnī nauda. Nē, nē, redzi, tā visi cilvēki domā, un arī tu tagad domā. Nē, nu, man tāds iespējas vienkārši tādās loģiskās sākenes, no kā, nu, cilvēkam ir tas, kas citiem nav. Pagaidi, jā, viņš dalās pagaidi, ar to. Pagaidi, jā, dalās. Tur notiekās mājiņas procesa kaut kāds. Ļoti pareizi, jā. Bet redzi, tā kā tiem cilvēciņiem nebija iespējas, šī iespēja, godīgi sakot, tām platēm, man palaimējās, jo mans kaimiņš bija viens no lielākiem pastmarku kolekcionāriem. Viņš savus pastmarku sūtīja uz ārzemēm, un viņam vajadzēja šeit krievu padomi naudu, viņam vajadzēja rubļus, lai pirktu atkal tās pastmarkas, jo dolārus, kad sūtīja no ārzemēm, viņus cilvēkiem nedeva, varēja dabūt tos čekus un iet nopirkt tie čekveikalā, tas labākās preces. Bet viņam vajadzēja skaidru naudu, un mēs sarunājam. Es viņam devu sarakstus ar tām, kādas plates man vajag, ar tiem dziedātājiem, orķestriem. Viņš aizsūtīja saviem marku kolekcionāriem ar tām pastmarkam kopā. Un tie, zin kā pastmarki pedanti, viņš tur pirkstiem te marciņai nedrīkst pieskārties. Jā. Viņš ap pincetīti paņem to marku, ja stūrīts nolocīts, tas jau ir brāķis, tas jau vairs nedara. Un, lūk, šādas te nereizi nespēlētas plates labākajos rietumu veikalos. Pēc manas saraksta es pie tam izvēlējos, kurā valstī labāka kvalitāte tai, nu, presējumam, kas ir nopresējuši viņu labākā tehniskā kā kvalitāte. Tu pie tās informācijas nokļuvi, internets nebija? Man nevajadzēja internetu klausies, no arī tajos laikos cilvēki dzīvojuši gan Romas laikos, gan senā Ēģiptē, un bijuši augstā līmenī, taisni jābrīnās, kā viņi varēši daudz lietas. Tagad jaunieši nesaprot to, viņi domā, ka ja nav internetu, tad viņš ir miris. Nē, bet kā tu nokļuvi pie informācijas? Kurš ir izlaidis, ko ir izlaidis? Klausies, Švan katalogs atsūtīja, te jau mēs nedzīvojam kā bedrē galu galā. Man bija vismaz 40 katalogi no rietumiem. Tam pašam savam Laursonam Mārim, es palūdzu, lai atsūtu no Vācijas, atsūtīja Philipsa, Telefunken, Dekas, katalogus, Arsie Viktor, visus atsūtīja krāsainus, skaistus, man tik atlikās izvēlēties attiecīgās bildītes, numuriņas sarakstīt, vēstuli atpakaļ, un pasts taču strādā jau no viduslaikiem, no senākiem laikiem pasts strādā. Nu, un visu, un atsūtīja skaistākās plats, un redzi, es noorganizēju jau 1960. Gadā MLM kompāniju, tu zini, kas tas ir, multi-level marketing kompānija. Izrādās oficiāli Amerikā, es to cējuši pirmajā gadā nodibināt. Es nodibināju šādu, lūk, es biju tajā MLM kompānijā pašā spice, un man apakšā bija daudzi tie mani, arī muzīkas mīlētāji, entuziasti, un viņi visi faktiski sameta savu naudiņu lielajā katlā, un es zināju labāk par viņiem visiem, es i tehnisko daļu, i to repertuāru daļu, jo nevienam nebija tā bagāža, neviens nebija klausījies dienām naktīm tajos īsajos, super īsajos viļņos. Es te
taču tur Amerikas balses klausījos pat tiešo taisni pār pa Ziemeļledes okeānu. Amerikāņu radiostacijas uz 11 metriem gāja. Es zināju visu, kas notiek Amerikā, es zināju, kas notiek Anglijā, es zināju, kas notiek Vācijā, Francijā, Itālijā. Visu to es klausījos. Radio Nederland, Happy Station, Eddie Start Speaking no Hilversums. Nu, nāca svētdienās to mans Ernesta onkuls saimnieks klausies uz to veco radiotehniku. Nu, tur mēs kaifojam tādā kaifo. Es to radio biju izlicis uz logu ārā, lai viss rajons klausās, ka Rīga 10 blieza vaļā to lielo skaļru un, zina, tur vismāru pielēs skanēja. Nu, jau kā mūzika mums bija pasaule bez kādām problēmām. Tagad jaunieši domā, ka tie bija tie tumšie viduslaiki, tad nekā nebija. Tad bija vairāk kā tagad. Nē, nu kā, ir kaut kādi mazie tie stereotipi, no kuriem vēl kā, tāpēc nu ir šie jautājumi. Labi, mēs tā jau runājam aptuveni 8 minūtes par to, kā tu esi kļūst ārā pie tā, bet, nu bet tas ir labi, ka tu man to visu izstāsti, jo man arī tad ir skaidrāk par to, kādā veidā tu esi pie tā visu nokļūst. Jo jā, elementāri. Tad no tās kompānijas, bet vēlreiz, skaties, Juri, tevi tā kompānija, tu esi tajā piramīdas augšgalā un tad uzlaik. Tad taču tu nu, kļuvi bagātāks, nekā tu biji līdz tam. Redzi. Tas jau nav slikti, tas nav kā pārmetums, tas ir labi. Jā, es cilvēki ar to nesaprot. Protams, kaut kādas sīks vienības, tu zini, es esmu ļoti pašpietiekams un pieticīgs, Lopiņš kā saka. Un man daudz nevajag, es nebraucu ar Rolls Royce vai šikām mašīnām. Es 75. Gadā nopirku žigulīti, jo līdz tam es braucu tikai ar taksīti. Bet tā, ka man tā braukāšana meklējot tās lentas, kasetes un vispār, un viss man jau aizņem tik daudz laika, nu tad es pats nopirku mašīnu un sāku braukt, vai ne, man nevajadzēja, ja kā tagad karginam tur Maybachu vai Rolls Royce. Labi, jā, uz ko tu vedini tagad šo domu? Nu, redz, es vedinu uz to, ka es ļoti godprātīgi visu to, man starp citu ir lielāks stāvums. Visu savu naudu iztērē žigulī? Nē. Ko tu vedini pateikt? Nē, tagad visi parādā bankām un visu ko, un es arī biju spiests aizņemties naudu, jo man ir tāds talants, ka es spēju ielikt ražošanā un tajā visā procesā daudzkārt lielākus līdzekļus. Es spēju attīstīt visu to sistēmu. Es varēju beigās 80. Gadu, es vidēji 10 plats jaunās dienā pirkt. Plata maksāja apmēram 40-50 rubuļi, tas ir pusmēneša alu. Dīvāns maksāja 180. Dīvāns maksāja 180 rubuļi. Nu jā, tāds šiks, vai ne? Tad tev bija pa 400 rubuļiem dienā tu pirkt plata. Es pirku vairāk kā pa 400. Jā, es pirku apmēram pa pustūkstoti. Tik daudz man to naudiņu cilvēks sanes. Un es vēl biju parādos pats, jo es uztaisīju pēc tam vēl gandrīz vai pasaulē labākos magnetofonu priekšstājas rakstīšanas, tāpēc cilvēks šodien vēl brīnās, ka manis ierakstītā lenta pirms 30 gadiem skan labāk nekā no tā kompaktdiska, un viņi nevar saprast, kā tas ir. Tad kāpēc ar šobrīd to neatīst visi, ja tu esi tik, ja tev tā ir sanās, redzi, ja tev tā zināšanas šeit, ir, viņus vajag nodot tālāk. Nu, vajag, bet tikai vispirms, nevienam nav vajadzīgs, ja? Tā ir briesmīgākā lieta. Tā ir briesmīgākā lieta. Tāpēc, ka cilvēki nevajag negāk domāt, viņam tiek piedāvāt lētākais, elementārākais variants par 15 latiem tur kaut kas no Ķīnā ražots vai kaut kur un aiziet. Un te tev bija tas saucamais know-how, zini kā. Jā, tieši un tā. Un to know-how, ir, es zinu, ka tas ir briesmīgi, kad nav kam nodot savu pieredzi zināšanas. Tas ir sāpīga lieta, tas ir tā, ka tev bērni ir. Man ir, jā. Bet viņi nenodarbojas ar šo te vispār, nu, redz, šo lietu. Viņiem ir savas intereses. Man meita ir beigus mākslas akadēmija, mākslas vēsturniece, zinātniece. Nu, viņai var patīk muzīku paklausīties, bet nu, ko nu viņi tur darīs, tētiņš. Mans dēliņš ceļš skaists mājas, viņš uzcels vismaz 100, ja ne vairāk kārtīgas mājas. Visāds, 2 stāvu, 5 stāvu, es saprotu, kādā ziņā viņi ir pāris kilometru attālumā no tavas profesijas. Jā, tieši tā. Nu, un tas ir šausmīgi sāpīgi, kad arī tie divai ka tev nav kaut kāda entuziasma džeka studenti, pieņemsim no RTU, kas varbūt kaut ko gribētu uzzināt par šo lietu. Jo es domāju, ka tev ir tādas zināšanas, kuras vajadzētu nodot tālāk. Es tagad vienkārši pats klausos. Kad es klusēju, tad es klausos. Jā. Un es šobrīd esmu diezgan daudz klusējis, kas man nepierasti ir. Un man tiešām ir ļoti interesanti klausīties. Un es tevi vēlreiz saku, lai arī tie, kas mūs AM viļņos dzird, kad Jūra Lapīns, kas es uzaicinājis pie savas ciemos uz suņu būdu, kurš nāks ciemos trešdien, tas ir laikam 15. janvārs, manuprāt. Tu būsi tā kā video režīmā un arī klausītāji varēs tevi apskatīt no visām pusēm. Nekādas problēmas. Un man ir ļoti prieks, es esmu vienkārši tā kā pārsteigt, cik daudz informācijas man šobrīd nāk iekšā par to, ko tu zini. Tas ir ļoti interesanti. Man ir vēl visādi varianti, kā tu cīnījies ar tiem, nu tev taču tā bija Padomju Savienība, komunisms, VDK, UTT, Čeka,
kādā veidā, nu, tu ko, tu ar to žiguli visu laiku bēgi, tev viņš bija melnā krāsā un tev bija dažādi numuri, tad tu, bet kā tev neķēri, jo tā ir kontrabanda. Kāda kontrabanda? Nu, tā nav. Nē. Nu, tā bija atļauta lieta. Kā, protams. Tu varēji protams. Legāli ar to. Pilnīgi dar... legāli. Pilnīgi, tā, tiešām. Pilnīgi legāli pa padomju pastu pie tam. Atkal sīkas nianses. Ja cilvēki domā, ka tas tā nav. Klausies, ir būtisks lietas, tāpēc, nu, es tev nesu neko stāstījis par visām tām vēstures lietām, jo es esmu diemžēl spiests tāpat kā ar to savu tehniku un muzīkas lietām es biju spiests izgrausties un tikt cauri līdz pamatiem. Tā es esmu ticis cauri arī ar vēstures lietām, ar politikas lietām. Es nodibināju ar savu draugu pensionāru un senioru partiju. Mēs norganizējām, nu, es negribu teikt, ka es organizēju, bet mēs norganizējām referendumu par pensijām. Cilvēki varēja saņemt 50 līdz 100 lat katru mēnesi pensijā klāt pie savas pensijas. Nu, bet tu saproti, viņi tik slinki, tik nesaprotoši. Nē, nē, tā ir problēma. Ticīgi, jā. Tā ir problēma. Vajadzēja aiziet 450 tūkstoši uz referendumu. Un aizgāja cik? 357. Jo atkal kaut kādi šķēlēji grauzēja, piemēram, Aina Vērze, kas bija pensionāra federācijas priekšsēdētāja, Ainars Šlesers un visi, viņi bija mācītāji partijas biedri, viņi izplatīja 100 tūkstošu lapiņas tādas A4 formāta nedēļ pirms vēlēšanām. Neiet uz tam vēlēšanām, jūs variet sagraut visu pensijas sistēmu un tad vai jūs varbūt nedabūsiet vispār pensiju un ko. Nu, un kāds bija rezultāts? Pensionāri neaizgāja uz šo te referendumu pa savam pensijām. Sociālā budžetā mūsu Radio Merkūrā bija ļoti jocīga situācija. Mēs ar Baldzēnu Egilu šeit politikas raidījumā šo lietu pārunājam. Un nu es stāstu, nu redziet, tā kā pensionāriem pensiju nevajag, jo viņi vienkārši neaizgāja pietiekošā skaitā jau uz to referendumu. Un tagad, kad valdība paskatījās, ha, pensionāram pensijas nevajag paskaties. Godmans ar visu kompāniju paņēma. No tām miljārdas 170 miljoniem, kas bija šajā sociālajā budžetā plusā, paņēma un iegrūda pareksa žīdu bankas glābšanai, tā teikt, kur atdeva uz Ameriku šo sindicēto kredītu miljārdu, pusmiljārdu atdeva tur Krievijas bandītiem vai kam viņi tur, jo ja viņi nebūtu atdevuši, tad būtu Baltās Čībiņā zārkā gan Kargins, gan Krasovickis, gan arī Godmans. Mēs būtu varējuši aiziet uz bēriem. Nu, mēs to stāstam tajā politikas raidījumā. Pēkšņi viena kundzīte zvana. Man netic. Viņa tā, Baldzēna kungs, vai jūs arī domājat tāpat kā Lapinska kungs? Egils bārdā smaidītams, ko jūs, cienītā kundze? Es nedomāju kā Lapinska kungs, un Lapinska kungs nedomā tā, kā es domāju. Bet nauda, viņa beigās vēl paprasīja, kur naudu ņems? Un Egils saka, bet nauda bija. Es biju tajā sociālo lietu komisijā no arotbiedrību puses, viņš ir arotbiedrību grīdā. Jā, viņš ir, jā. Un viņš saka, es biju, un nauda bija, bet tā kā jums pensijam nevajadzēja to pensiju, jūs neaizgājāt, negribējāt par savām tiesībām un lietu pastāvēt, un jūs neko arī nedabūjāt tāpēc, un viss, un cauri. Tu zini, man, Jūri, gribētos atgādināt, tu pats redzījumi pieteikumā teici, ka pie tevis ciemos ir tā kā jauniešu auditorijas pārstāvis, tas ir tā kā es ar to visu savu suņbūdu. Es gribētu atgādināt visiem taviem klausītājiem, ka žurnālos vakara ziņas, žurnālos kas jauns, žurnālos kas tur vēl bija pa visiem šitiem privātā dzīve, tā nav patiesība, ko tu raksti. Neustveriet visu Protams. Rakstīto burtu, ka tā ir patiesība, bet saprotu, ka tie cilvēki, kad kādreiz, vai ne, tā kā tā avīze, tajos pašos 60., 50., 40., 70., 80., 90. Un gados, arī tagad. Vai ne? Nē, tā bija tik uztvērta, kā, nu tā ir tāda patiesības papīrs, nu tā kā, kur ir rakstīta patiesība, tā kā Jā. Ziņas, tā kā panorāma. Jā. Tā kā, bet arī panorāma tev saka tikai to, ko tev vajag dzirdēt, nevis ko tev nevajag. Nedomājiet, tieksim, es vienkārši zinu, kā man vecmāmiņa, viņa visu, ko izlasa, kas jauns privātā dzīve, viņa domā, ka tās tā ir, ka tās tā ir, bet tās tā nav, ar jums manipulē, nu neesiet aitas, neļaujiet ar sevi manipulēt, jo tas ir tas, uz ko viņa mēģina darīt, neskatāties to televizoru tik daudz, dāmas un kungi, nu skatieties filmas, skatieties to, rakstiet tās grāmatas, lasiet labāk nekā rakstiet, bet katrā ziņā ir ko darīt, jo visu tā mēdīja telpa, viņi ir tik ļoti piedrazāti, lai būtu tikai vienīgi šis te patērētājs, šis te pircējs. Un tāpēc arī, reko, ir sāp arī Jurim, kad reko pietrūka astīt 100 tūkstoši.
un nenobalsoja. Un tāpēc arī jums nav tie ne tie 50 100, lai kāds jums lieti noderētu jā, tieši pie pensijas. Tieši tā. Nu, tā tāds ir mans domas jo, Artus, 30 gadus. Artus, pie tam redzi, tā jau redzi, mums tagad te cenšas iepotēt tādu domu. Kā, redziet, bērni, strādā taču priekš jūsu pensijas. Es esmu jau 10. reizi atkārtojis, ka es savu pensiju sen esmu sastrādājis, esmu nopelnījis, un man nevajag nekādu. Bērni strādā priekš savas pensijas. Es tev pateikšu, kā man iet, Juri. No? Es tev pateikšu tā, mums ir nodibināta biedrība. Esi atbildīgs, neesi vienaldzīgs. Mēs esam tur kopā vairāk līdzdomājoši, vienādi domājoši ļaudis, un mūsu katalizātors, lai šī biedrība notiktos, bija visākās ar grendi. Jo es kā kultūras pārstāvs nespēju iedomāties, ka mums bija tāda kultūras ministre. Tad notikās šī Maksims 21. novembrī traģēdija. Un tas jau nu, bija tā kā naglē pa galu, ka nu, tā vairs nevar būt, jo šobrīd nu, kas ir vienīgais vainīgais? Tā Maksimā mums ir vainīga skrūve. Pils, Rīgas pils nodega, ziniet no kā, darbie klausītāji? Nu, meķinātāji dzirgs. Nē. Vainīgs bija atrasts vainīgais, un vainīgais bija uguns. Uguns. Jo iemesls, kāpēc sākās ugunsgrēks, bija uguns. Tas ir oficiāli paziņota lieta, ka uguns ir vainīgi. Un vienīgais, kas ir zeltūdas Maksimā, vienīgais sodītais ir Mārtiņš Šits, neatliekamās medicīniskās palīdzības direktors, vai ne, kurš izpauda vārdus par to, kas ir kas... Jā, uzvārdus pateica. Jā, uzvārds, jā, tas ir briesmīgs noziegums. Un viens ugunsdzēsējs, kurš pastāstīja, ka viņiem reāli drūpus galvas apmetums viņu tajās te visās vietās un tā tālāk. Bet ne par to ir runa. Mēs uzaicinām šo te biedrību. Un iedomājies, Juri, mans raidījums ir pusgadu internetā. Jā, viņam ir lieli reitingi. Ja mēs tā skatāmies, tad viņš mēnesī tiek skatīts 9 gadus un 330 dienas. Ja, tur YouTube's ļoti smāk aprēķina. Jā, nu pēc laika sarūpa. Jā. Un kopējais tas skatījumu daudzums ir kaut kā 1,600,000, kas ir šajā valstī tik daudz iedzīvotāji. Jā, pilnīgi neticam, jā. Jā, bet runiem ir par to, ka man ir sanācis, es tev godu vārdu saku. Cilvēku var kaut kādā veidā ietekmēt domāt, un mans tas rādījums ir ne jau tāpēc, lai es tur pa kādu pasmietos vai paņergātos, nē. Mans mērķis ir, cik cilvēkam likt domāt, domā līdzi. Un man ir sanācis, atvaino man, grende atkāpās. Man bija rādījums, grende atkāpies. Man sanāca, atvainojiet, premjerministru. Premjers atkāpās pēc tā visa. Dombrovskis. Jā, mēs, kad viņš atkāpās tieši tajā dienā, kad bija rādījums. Mēs raidījums mazāk 8 no rīta, viņš bija 2 pa dienu atkāpies. Un jūs noskatījat tos raidījums, jo es domāju par to, ka tur ne reklāma, ne par to ir runa. Artus, vēlreiz pasaki adresi, kur cilvēki var paskatīties. Ierakstiet YouTube vai internetā, vienkārši Google, ierakstiet suņu būda. Un nevis suņa, bet suņu, bet jums tāpat izmetīs ārā. Jeb arī boomfm.lv, jūs to redzēsiet. Tur ir raidījums ar Aldi Gobzemu. Kur mēs to premjeru ņemam piedzīvēt visu to Maksims traģēdiju, un tur ir raidījums grende atkāpies. Patiesībā tur ir vēl 36 citu raidījumu. Jo man katru nedēļu tajā trešdienā, bet ne, es nemēģinu tiešām goda vārds, jebaugais nemēģinu reklamēt to, jo man pašam ir piegriezies, es negribu Jūri dzīvot tādā valstī. Artus. Ja man būtu tagad, cik tev gadi ir? Cik man tev gadi ir 71. Es negribētu 71. Gadā jā. Dzīvot šādā valstī. Jā. Es goda vārds negribētu. Man būtu tāda dusma. Artus, es taisni tāpēc tevi šeit ielūdzu, jo tad, kad es paskatījos arī tavs raidījums, un mūsu raidījums gaismas pils, kurā tu pat laban sēdi, arī ir gaismas pils, lai cilvēkiem nestu gaismu, lai viņi sāktu domāt, lai viņi sāktu saprast, lai viņi sāktu analizēt, lai viņi sāktu salīdzināt, lai viņi sāktu reāli novērtēt, lai viņi no šīs pasaciņas ar laimīgām beigām, ar šo veiksmes stāstu, lai viņi pacenstos ieraudzīt to skumīgo, skarbo realitāti, jo labāk rūkta patiesība nekā saldi meli. Protams. Jo mums tiek melots nepārtraukti un pilnīgi visās vietās. Juris man ļoti labi pateica, zin kā mēs iepazināmies ar viņu aptuveni 2 minūtes pirms raidījuma sākšanās un teica viņš tādu lietu. Vēl nebija mikrofoni ieslēgti, ka latviešiem ir tāda lieta, ka mums ļoti patīkot teātris, tas ir, jā, jo tā ir tā, kā, Juri atkārto, tāpēc, ka tas no tavas mums labāk skanēja. Kāpēc latviešiem patīk teātris? Jautājums. Tāpēc, ka reālajā dzīvē viņi nevar izteikties, viņi nevar to pateikt, un tad viņš aiziet uz to teātri. Un tad viņš redz, ka tur kāds kaut ko tur šļupst pār lūpai, mēģina kaut ko pārspļaut? Jā, aktieris tā, zin, caur puķēm tā jā, stāsta, jā, jo skaidru valodu viņi nevar pateikt, viņi nevar pateikt
tu esi dumši, vai tu esi, kā tu tur jauki izteicies, var tajā suņbūdā. Sprāvas politika mīzē taktika. Jā, ka tas ir cūka, vai tas ir tāds, vai nē, tas ir cūka, tāds. Nē, tas jau aizvainojas. Nē, nu jā, vajag lietas saukt īstos vārdus. Un tas ir tas, ko es jums tiešā, tas ir tas, lai tā nebūtu, tāpēc lūdzu dariet kaut ko nevis sēdiet un pukstiet dīvānā par to, kad vai cik mums ir slikta dzīve. Jo ja jūs viņu nemainīsiet, tad jūs vietā neviens viņu cits neizmainīs, tas ir stabili. Jūs nu stabili, nu jums pašiem ir kaut kas jādara. Un tāpēc arī mums radās šīta kustība. Es vakardien, un es gribēju, ko jūs tā doma ir, vakardien, mēs publicējām, mūsu kustība publicēja informāciju par iekšlietu ministra Kozlovska darbībām ar nekustamo īpašumu pirms pāris gadiem, un viņš tur bija to pārdevēju, kurš viņam pārdeva to nekustamo īpašumu. Nē, tas ir, viņš viņu uzmeta, tas ir apmānī pa 1 miljonu latu. Jo tu, mēs jā. Dokumentāciju viss ir stīk, viņš vakar atteicās. Vakar viņš arī ir pateicis, ka viņš tagad jaunajā straujums laimdots, ja valdībā nepiedalīšoties. Bet ne jau nē, tāpēc, lai būtu... Nē, Artus viņš tā neteica. Viņš teica, nu, ka viņš nerausies tajā laivā. Jā, bet tas ir tas pats. Jā, nu, tas un tad pats, mums ir trešais ministrs, saprotiet, trešais mums. Es jums uzsauc divus, jā, viens bija premjerministrs, otrs bija kultūras ministrs. Paldies, nevam, uzredzēšanās. Tāpēc kādam ir jānes atbildība. Kas ir politiska atbildība? Tas ir fufels kaut kāds. Politiskā atbildība. Es tagad atkāpjos. Viņš atkāpās pēc kādām 10 dienām. Nav svarīgi. Visu laiku premjerministrs. Viņš ir atkāpies, vai viņš nav atkāpies? Viņš laiku sauc par premjerministru. Tur vajadzētu teikt atkāpojušais. Viņš pilda vēl pienākumus. Pagaidām pildošais premjerministrs. Vietas izpildītājs. Jā, bet kaut kā tā vajadzētu teikt. Jā. Jo te viņš ir atteicies un tad, ok, goodbye, arrivederči. Bet mums ir Artus, tik daudz ko Artus, vēl mainīt šeit. Artus, no? Šīta stulbā runāšana, tu zini, es nevaru atcerēties tos nepareizos stulbos nosaukumus, vārdus, teicienus. Es, piemēram, klausos Rīgas rādio. Tur pēkšņi saka, ka pie mums... Latvijas rādio vai Rīga rādio? Nu, Rīgas rādio, viens Rīgas... Latvijas rādio. Latvijas tāpēc, rādio, ka ir Rīgas rādio. Rīga rādio ir tas nejauts. Nu, tas tā rādio stacija tā saucas varbūt, bet tas ir LR, Latvijas rādio, viens. Un tur ļoti, vienkārši saka, ka pie mums ieradīsies kaut kādi Eiropas tur novērotāji, kuri atbrauc novērot eiro ieviešanas progresu. Es gribētu tādu darbu klausīt. Tu vienkārši aizbrauc, nē, bet pagaid, pavērot. Pagaid. No. Bet runa ir par to vārdu. Ko tad viņi brauc vērot? Vai procesu, to ieviešanu pašu? Nu, kas tad tur ko ievies? Nomainīja visu. Es atceros, ka mainīja repšikus, mainīja krievu rubuļus uz repšikiem, repšikus uz latiem. Jā. Nebija ne visa šī ažiotāža, nebija ne visa tas cirks teātris, komēdija, nebija visa tā reklāmas kampaņa. Tagad tikai, kad 10% cilvēki ir bija par to eiro, 90% praktiski. Man šausmīgi, šī nauda arī nepatīk personi. Es saprotu, ka tas ir viss vieglāk visām, visu Eiropai, un ka mums ir, nu, igauņiem jau ir. Es nē, to visu saprotu. Nē, man tā nav, Artus, pat pa sevi nepatīk. Artus, nav, šeit ir stipri skumīgāk, to mūs klausīt arī dzirdējuši. Banka ir valsts sirds, un nauda ir valsts asinis. Un, diemžēl, ja valstī nav savas bankas, tas, ko mēs saucam par Latvijas banku, tā nav Latvijas banka tādā izpratnē, ka tā ir valsts banka, tā ir neatkarīga no Latvijas valsts. Tas ir faktiski gandrīz tāds jau pie mums, gandrīz jau privāts iestādījums. Latvijas valstī pieder tā ēka, pieder tie krēsli, varbūt tie kompjūteri un arī tie seifi varbūt, bet tikai viņiem, diemžēl, nepieder tā naudas plūsma, viss tas ir. Tas viss nav viņu, diemžēl. Un man pa šiem jautājumiem ir ļoti daudz smalku rakstu. Un to tu neesi dzirdējis. Un es jau esmu apnicis, man jau neērt mūsu klausītājiem ir pateikt, ko teica Natāns Rotšilds. Tas nu, ko viņš teica? Tās, no ko viņš teica? Nav svarīgi, kāda marionete sēž Britu impērijas tronī. Tas ir karaliene Elizabete pirmā vai otrā vai Henriks 6. 8. vai kurš Kārlis. Britu impērijas īstais saimnieks un valdnieks ir tas, kurš Britu impērijā izlaiž drukā naudu, un to daru es. Natāns Rotšilds, un šodien šī Natāna Rotšilda tēvs ar brāli palikās Frankfurtē pie Mainas tajā 1800. Gados. Un, lūk, šajos te laikos jau tad viņi faktiski bija īstie saimnieki.
Un tagad mums ir atņemtas pēdējais diedziņš, pēdējā saite. Latvijas suverenitāte praktiski ir pilnīgi atņemta. Mums vairs nav nekāda teikšana. Mēs esam pilnīgā jau atkarīgā. Tad ko darīt? Nu, pasties, jā, mēs esam atkarīgā no 1. maija, vai ne, arī varēs visādi ciemiņi nākt un pirkt mums zemi, gribēs darīt, jā, gribēs, jā, vai ne? Jā, protams. Pēc 10 gadiem, vai ne, man mājasēmniece noteikti būs ķīniet, vai ne, visi latvieti, jo visi mājas pārējie būs Īrijā, Sibīrijā. Man tev jautājums, tu esi nacionālists pēc savas būtības? Šis arī ir svešvārds. Jā, bet nu, tev uz galdu šeit ir daudz Latvijas simbolu. Jā, tagad ir tikai divas zortes, ir nacionālisti un ir internacionālisti. Internacionālisti ir tie, kuri savus dvēseles pārdevuši, kuriem sava tauta nav svarīga, to vārdu nacionāls, nacionālisms, tu paskaties, nacionālais teātris, nacionālais simfoniskais orķestris, nacionālā opera, nacionālais balets, nacionālais, es šorīt pat vēl dzirdēju vēl kaut kādu ar vārdu nacionāls saistīts. Jā, es tev uzdevu jautājumu, vai tu esi nacionālists? Jā, es esmu nacionālists. Vai tu esi radikālais nacionālists? Es esmu domājošais ar smadzenēm nacionālists. Bet nu kā tev liekas, nu, tu saprati jautājumu par radikālo nacionālistu? Es sapratu, jā. Tu tikai nezini, kas ir radikālais nacionālists. Nu kā tas tā kā, nu, visi latvieši ir labi, visi pārējie ir slikti. Tas nē, teiksim, pilnīgs muļķības. Nu tā, nē, nu pag, mums ir tā dažu valstvīriņi, kas tur sēž un tā arī domā, viņiem jā. Ir pat varbūt 26 gadi tikai, bet viņi jau ir deputāti, un tie redzi, nāk no konkrētas partijas visu Latvijai. Redzi, tad viņi garīgi slimi, diemžēl. Tā ir, pat to es arī jautāju, tāpēc es tev jautāju, vai tev... Viņi nesaprot visu elementārākās lietas. Jā. Protams, mums jau te bija raidījums viens, kurā Hermans van Rompejs un vesel 14 lapušu rakstu, ka viņš ir paziņojis, ka... Mēs neesam nekādi te vairs ne latvieši, nekādas te tautības, nekāda nacionālas atšķirības, mēs esam eiropieši. Un ka jāizmirst eiropiešiem jēdziens tauta un dzimtene. Saproti? Par to, pa ko mūsu senči lēja savus cīnījušies, jā, es to visu saprotu. Un nāvi, katrs pa savu vietu. Tad mēs varam tādā uz kaut kādu veidu domu pateikt, tagad, kamēr mēs ar tevi runājam, es varu atklāt kārts, jo tu esi rādījuma vadītājs, nevis es šobrīd. Runa ir par to, ka man nincē, ko darīt? Pasaka, ko darīt, lai nebūtu tā, kā mēs uzgājām uz tās pareizās nots, manuprāt. Jā. Par to, kad cilvēki neļauj domāt, un viņam bāržižā karot, un viņš ir to ēd visu. Redzi, tieši tā. Tieši tā. Ko darīt? Nākot pieder nacionālam valstīm. Saprot, es būtu ar mieru, teiksim, nu, mēs varam atļauties uztaisīt nu, kaut kādu kopējas savienību vai ekonomisku savienību, bet tomēr šī tautu daudzveidība katrai tautai ir sava kultūra, savs garīgais pienesums, savi pētjumi, sava attīstība, katrs ir dzīvojis citādos apstākļos, vieni ir apguvuši to, trešie to, šī daudzveidība, tā, protams, bagātina visu cilvēci. Bet... Juri, man liekas, ka mēs esam mūdaki, Mārts mūdaki nozīmē cilvēki, kas nezin, ko viņi dara, un Artus... atļauja sev viņu manipulēt. Artus, pagaidi, tagad tu tā neprecīzi izteicis. Es tev pateikšu, tāpēc, ka, nē, nu kā, tad varbūt es gribētu teikt, ka mēs esam mūdaki divējādā ziņā. Pirmkārt, mūsu vāda mūdaki. Nu, otrkārt, nē, pagaidi, bet tad mēs sanākam, nu, es pateikšu divajādi. Pirmais, mūsu vāda mudaki, tas ir pirmais punkts. Un otrais, kāpēc mēs varbūt esam mudaki, tāpēc mēs neko nemainam, jo mēs ļaujam, lai mūsu vāda mudaki, tad arī mēs sanāk, esam mudaki, jo mums patīk, ka mudaki mūsu vāda. Tad tā sanāk. Es cenšos neļaut. Tas ir ļoti labi. Tas ir ļoti labi. Es esmu īstās Nacionālās apvienības valdes loceklis, es esmu jaunās latviešu biedrības valdes. Man ir jautājums par latviešu biedrību jaunajā gadā. Zini, kas notiekās latviešu biedrībā? Tur runā ne par to latviešu biedrību. Bet es runāju par to, kas notiekās uz Merķeļa ielu, kas jā, ir. Jā, es zinu, tur notiekās. Tur viens itāļu murmulis, kurš no Itālijas izcīja ārā. Jā, tu zini, ko viņš darīja? Jā, taisīja. Gans, itāļu gans. Gans, jā, taisīja diskotēku krievu valodā, raidīja Putina. Jā, desmitos vakarā, pēc Latvijas laika bija Putina runa. Man tur iekšā neielēd, es gāju filmēt suņu būtu. Redz, cik jauki. Man bija maska un tā tālāk, jā. Redz, tāpēc, ka tu arī izrādās, esi nacionālists. Nē, man likās vienkārši jocīgi, ka biedrības namā, latviešu biedrības namā, viss notiek krieviski. Nu, tas man likās interesanti. Notikās krieviski ar daļēju tulkojumu latviešu nē, tas ir tā, bet tas ir viss, kas te notiek, saprot, jo es pēc tam aizbraucu uz Maskavas namu, es gribu redzēt, tad Maskavas namā, tad ir tā kā latviski viss, nē, tur arī neielēd iekšā, tur bija lāči, reāli lāči un tur viss notiekās arī krieviski, jo tā man likās. Artus, ar šo mugurkaulu, kurš trūkst latviešiem un tie, kuri jau kļūši nevis pa nacionāli, no nacionālisiem par internacionālistiem, tad lūk, ar šo svētību, ar viņu atļauju šeit, kā es ar daudzos raidījumos izteicu, mums praktiski ir riktīga krievu ģerevņa.
Vairāk lat, nekās, lat, jā. Tieši tā, Ģereviņa ir ciems, ciematiņš, ciems. Jo... Man saprot, ka Jūra liekas tā, ka redzēs tev visu laiku pātrauc, tāpēc, ka varbūt tā ir tā kafija, kas strādā. Ne, ļoti jauk, Man liekas ir tā, ka Latvija ir tāda vieta, ka cilvēki varētu apskaust mūs pa mūsu ģeogrāfisko stāvokli, un viņi to arī dara. Es domāju, citas valstis. Es domāju, kāpēc mēs varam būt tā kā Šveice? Kāpēc? Mums ir viss tas, lai mums labi, mums nav kalni, jā, bet mums viss ir pārējais. Mēs esam ideālākajā Hanzas ceļā. Mums viss ir, mums ir ostas, mums ir ūdens, mums viss ir. Šeit caur mums viss stūrē. Kāpēc mūsu stūre ir laivai pagriezt uz Krievijas pusi? Kāpēc ir tādā veidā? Mēs varam sadarboties ar vienu, ar otru, trešo pusi, bet mēs būtu tik laba krustcele. Ja mēs nebūtu šis te virziens nenotikos tajā pusē, mēs pēc atvaino man, ja mēs būtu pareizi kaut kādā pa 20, kāpēc ir tā, ka 22 gadus mēs jau staigājam, cik ir 24, ja? 24 gadus mēs vai 23 gadus mēs staigājam par Maksi, par šito te Mozi, ja, kurš te vadāja savu tautu 40 gadus. Nevadāja 40 gadus. Žīdi apmēram 10 reizes visu pārspīlē. Okay, labi, ja 4 gadus, okay, ja, tās arī pasaciņas, ja. Domā, ja, nu tad visu ko domāts. Okay, labi, labi, ja žīd pārspēlē, tad es šo te salīdzinājumu mauts nostā, viņš nav bijis. Nu. Bet runa par to, ka nu, mēs tev 23 gadu tā maļamies un zaudējam savus tautiešus, viņi brauc prom, nevis brauc šurp, tagad pēdējā laikā ir cik 500 tūkstoši izbraukuši, ja? Jā, viņi faktiski nevis brauc prom, viņi bēg prom kā žurkas no grimstoša kuģa, jā. Viņi bēg no šiem te pašiem, es tev varu atgādināt vienu jauku pastāstu. Pa žurkām? Nē, es tev pa žurkām arī stāstīju. Es varu arī pa žurkām, Kā ir, kas ir kuģa žurka visīstākā? No, Zini, no, kas ir kuģa žurka? No. Ir kuģa žurkas. Jā, ir. Viņas savāc, viņas iebāž mucā, un tad nu, ir uztais trīs mucas ar tām žurkām. Trīs. Jā. Ne, davai četras. Uztais četras, jā. Lai būt, jā. Pilns ar žurkām. Un tā žurkas nebaro. Un tad tajā vien, katrā mucā būs palikusi viena žurka, kas vispārējās būs norijusi. Viņi tur viens otru izcīnīs un tā. Jā, tā ir īstās kaužurka. Jā, tad tās četras žurkas salaiž kopā. Un tad no tām četrām īstajām izdzīvojušām četrām žurkām planā atkal viena senās. Viena senāk, un tad to īsto vienu palaiž. Jā. Un tas mums te valstī šobrīd notiekās. Mēs esam šīs te. Un tā, ja tu esi tā žurka, tad tu spēji izdzīvot. Zini. Un tad tevi pieprasa nogalināt, jā. Pieprasa mānīties, pieprasa apiet likumu, jo godīgi tu to izdarīt nevari. Redzi. Tu godīgi nevar nomaksāt nodokļus, godīgi nevar izdarīt, visi ir izdarīt pretēji jā. Cilvēkam. Amatpersonas dara, ko viņas grib, valsts aparāts nestrādā, kā viņam vajag strādāt. Kāpēc ir tā, ka Statoilā benzīna tankā tu ieej un tev prasa, man lūdzu benzīnu, varbūt jūs gribat cigaretes. Jā, man lūdzu cigaretes, varbūt jūs gribat sārkosiņas, varbūt jūs lokā, varbūt padzerties gribat, varbūt kafiju, varbūt to. Un viņam ir vienāda alga ar cilvēkiem, kas strādā valsts struktūrās. Viņam ir vienāda alga. Viņiem ir tur kaut kā tie 500 lati uz rokas. Kāpēc ir tā, ka tu valsts ir ieej un tu uzreiz tev sāks pļaut virsū? Apmainam viņus vietām. Artus, tā kā tu esi aktieris, jauks zēns, es tev izstāstīšu vēl vienu anekdotu par šo taisnu par Stāst, šādu tēmu. Gribi, ja mūsu klausītiem arī būs lustīgāk un interesantāk. Tur tajā makšķernieku lietu veikalā šefs iznāk no savu kabineta ārā pie tām durīm un klausās, kā tas pārdevējs tur strādā. Tas pārdevējs stāsta, tu redzi, šitie āķīši ir domāti tikai mazajām zivtiņām, bet ja tu gribi noķert lielu zivi, tad tev ir jāņem tādu riktīgu lielu āķi. Jā, nu labi, dodiet man to āķi. Nu tagad redzi, pie to lielo zivu un to lielo āķi vajag arī stiprāku to auklu, jo to tievo sariņi, ko tu tagad nopirki, nu patās tā lielā zivs norauksies. Jā, nu labi, nu tad dodiet to man ar. Nākošais, nu, bet kā tu to zivis tur te laivā dabūks, vajadzīgs ir tīkliņš, paņem tīkliņu. Jā, labi ir, nu bet tu saproti, ka tās lielās zivs jau nedzīvo krastā, tās dzīvo dziļumā, tad tev vajag ne tikai tos gumijas zābakus iebrist to laivu tur iedzīt. Viņš to veikalu beigās nenopirka? Jā, viņš nopirka gandrīz ir telti, ieskaitot ir visu. Vai? Nu, un tagad uztankots, piekrāmēt gandrīz vai smagā mašīna pilna ar visu to ekipējumu un visu. Cilvēciņš aiziet pircējs, tas direktors tam pārdevējam saka, nu gan malacis, ot šitādu pārdevēju es ilgi gribēju savā veikalā dabūt pa tirgotāju. Bet šis smējās, viņš saka, bet vai tu zini, uz kādu veikalu, uz kurien gāja vispārīgi tas cilvēks? Viņš gāja āķīt no bet vai... Nē, tas cilvēks gāja uz aptieku, jo sievai mēneša reizes sākušās un mājās nesot ko darīt. Un viņš pa kļūde ienāca tajā makšķernieku veikalā un es aptiekā. Jā, jā, jā. Nu un tas teica, nu ko tad
tu, ja sievai mēnešreiz, ko tu mājās darīsi, tad tev jābrauc svecējot zivis. Un tā es viņu sāku apstrādāt, un var cakot, beigās piedabūju, pasties, ka nopirka un rīzai pusveika. Un lūk, šādi tiek apstrādāti visi mūsu tautieši pilsoņi, ja šādi mēs tiekam zombēti, krāpti, mānīti un uztankoti ar, tagad ir pilnīgi slimība, tiem jauniem skuķiem, šopings, šopings, tas ir viņas neko citu nezin, kā tikai... Lai kādreiz rusificējās, tagad angliskojās, lai katram savas, pēc tam ķīniskosies. Nožēlojami, Juri, nožēlojams lupats. Tiekamies, nāc pie manas ciemos pēc nedēļas, atvaino, ne, nu pēc sešām dienām, tā būs trešdiena. Jā. Desmitos no rīta ar boomfm.lv, jūs dzirdēsiet, Juri, jau tas būs internetā, mums nav AM un FM frekvence. Nu, paldies, ka tu man esi uzveicinājis un... Mēs varēsim tavu raidījumu ielaist arī vēl iekšu. Kā tu vēlies, dar, kā tev... Dar. Iekšā AM pēc tam, ka mēs būsim tur viņu uztaisīt. Dar, kā tev sirds gribas. Jā, tā teikt, tagad es tevi dīdiju, tur tu dīdīsi nu, man liekas, ka... Jā, tieši tā arī būs, jā. Artus, jā, es jau tevi ļāvu. Es jau reizi zinu, tāpēc arī tu dos man, protams. Paldies tev. Jā, tā kā priecājies, jo tikai kopēji sadarbojoties var kaut kādus lielākus darbus izdarīt, jā. Jo tā pa Aģinočke, kā teica, no tiem krievu bardiem. Viņš teica, ka ja mēs neapvienosimies, ja mēs neturēsimies kopā, tad mūs visus pa vienam noliks pie vietas un iznīcinās vienkārši. Un tas process arī tiek darīts nepārtraukti. Labi, paldies Merkur klausītājiem, paldies Juri. Es teikšu paldies manam viesim šodienas Artusam Kaimiņam, suņubūdes saimniekam, viņš jau pateica adresu, kur viņi var klausīties, un es ceru, ka mēs drīzumā uztaisīsim vēl daudz jaukus raidījumus, jo es domāju, ka tu esi priecīgs, ka mēs... Mēs baigi ilgi, mēs nekad neesam tik ilgi vispār runājis mikrofonām, bez nevienas pauzes mēs vienkārši smalcām. Bez nevienas pauzes mēs šit tik tāli esam aizgājuši. Labi, visu labu, paldies jums. Drošākā vieta pagalmā. Suņubūda. Suņubūda. Suņubūda.